Lai Elīte Baklāne Ansberga kļūtu par Rīgas izpilddirektoru vietnieci, par bija jānobalso 31 deputātam. Tomēr ne tikai opozīcija izrādīja pretestību, bet arī koalīcijā vienotības nebija. Un kopumā par Baklānes Ansbergas ievēlēšanu amatā nobalsoja vien 24 deputāti. Opozīcijas deputāts Mārtiņš Kosovičs no frakcijas Progresīvie uzsvēra, ka neatbalstīšanas iemesls ir tieši iespējamā saistība ar partiju Latvijas attīstībai. Kāpēc tieši Latvijas attīstība visaktīvāk uzrunāja individuāli deputāti, ne tikai koalīcijas, arī manas progresīvā frakcijas deputātes individuāli, aicinot, lūdzot, cenšoties pierunāt un dažādi citādi, mēģinot pārliecināt, ka jābalso tieši par šo kandidātu. Nevis Vilnis Ķirs, kas ir mērs, koalīcijas vadītājs, bet tieši Latvijas attīstība. Arī koalīcijas deputāts Einārs Cilinskis pauda, ka frakcijas deputātiem pēc tikšanās ar Elitu Baklāni Ansbergu palicis dalīts iespējas. Taču tad balsojums mainījies uz pilnīgi negatīvu. Mēs sajūtām pietiekam lielu spiedienu, gan arī pati kandidāte ārkārtīgi uzbāzīgi visiem zvanīja un jautāja un prasīja, kas manā skatījumā nav tāda korekta pieeja. Un tad neoficiāli pa kuluāriem dažādas runas un tā. Un tad mēs sapratām, ka tomēr kandidāti izskatās, ka nav gluži arī politiski neitrāli. Konkurss uz izpilddirektora amatu tika izsludināts pērnā gada novembrī. Izvērtēšana notika trīs kārtās, un starp 30 pretendentiem uz amatu visaugstāko punktu skaitu un vienbalsīgu komisijas atbalstu ieguva tieši Baklāne Ansberga. Viņa gan nenoliedz pazīšanos ar Juri Pūci. Es tiešām arī strādāju kā iestādes vadītāji, kad Juris Pūcis bija ministrs, protams, nevarēju ar viņu nestarboties. Un tā nu sanāca, ka studiju laikos mēs bijām Latvijas universitātes studiju padomē vienā laikā kopā. Bet tas nekādā gadījumā nenozīmē par to, ka es kaut kā esmu piederīga šai partijai vai ietekmēta. Rīgas mērs Vilnis Ķirsis gan kandidāti jau pirms mēneša bija brīdinājis, ka sēdē atbalstu viņu varētu neseņemt. Arī Ķirsis bija komisijā, kurā izvērtēja visus pieteikumus. Viņš uzsver, ka bažas par iespējamo pazīšanos ar partiju Latvijas attīstībai nebija. Tā, man liekas, Latvijas liela problēma. Visus pazīst, visi ir visiem klases biedri, kursa biedri, draugi, bijušie darba biedri un tā tālāk. Nu, ja mēs diskvalificējam cilvēku, tāpēc, ka viņš ir mācījies vienā kursā ar kādu, tad ir īstenībā vienmēr var jebkuru diskvalificēt. Taču kas notiks tālāk? Atkārtot konkursu izsludināt neplāno, vēlreiz balsot arī nē. Priekšsēdētājs kādu no domas darbiniekiem amatā varētu iecelt kā pienākumu izpildītāju. Ķirsis gan neatklāja, kurš tas varētu būt. Aleksandrs Traumi Važapickis, Latvijas televīzija.